Mēs braucām un izkāpām, tāpēc, kad redzējām, kad ir strautiņš it kā. Strautiņš, un tad skatāmies, namiņš. Braucam tālāk, motorlēju, vēl tālāk, lasīši. What are you doing now with these salmon? Drying them out? This is this is for dogs. For dogs? Yeah, and that Just over for there is dogs? for dogs too. Okay. Oh yeah. Well, they need about, I usually put up about 1,500 for dogs for the winter. Winter's long. It's like, you got to feed them from whatever, say October 1st to June 1st, So it's a long winter, so they eat a lot What of are food. you doing with dogs? I travel. I don't race much. I don't race, But you have a sledge. Oh yeah, I got lots of sleds. Yeah. Must be. Lots of sleds. Viņš ir iesniedzis projektu kanādiešiem, uzrakstījis. Jā. Un par to naudu saņem katru gadu, uzstādījis kameru uz fišvīlu, augšā mājiņai dators, un katra zivs, kas iekrīt, tiek fiksēta. Tāpēc, ka tie king salmoni iet līdz Kanādai augšā, un ir daži no šitiem. Tāpēc kanādiešiem interesē, kāda zivs, cik daudz ienāk, tādā veidā viņš, Kanādiešu baigi viņam. jā, forši. Lauris arī baigi tur studē. Aizšosim līdz uz to zivju ratu pastīties, kā tas izstāsīs. I'm okay here? Oh yeah, you're fine. Yeah. Hey, super guys. What kind is this? And this camera just takes a picture of 14 pictures. So when the fish goes through the beam, it sends a signal back to camp, and the computer keeps the pictures at that moment. So at the end of the day, I don't have to look at all this no fish. And the wheel goes real slow, so they got lots of time. And he's free. Holy smokes, dude. I'm gonna put some fish in here. They're she fish. Okay. I'm saving them for a friend who's coming by. Šovakar ir doma, ka mums ikramaizītes, mums vēl ir baltmaize palikusi un margarīniņš. Yes, it is. It is? Yes. Oh, good. Šitāds tas rupucis izskatās tad, kad viņš nāk tieši no jūras. Pilnīgs pilts, paskaties kāds. Un tas pleķis, viņam parādās tikai pēc tam jau, kad viņš nāk bišķīt jau dziļāk, ilgāk upē pavada laiku. Sākumā viņš šitāds sudrabains. Kā jau visi tie laši. Baigi kaistās zivs. Nu, pie zivs mēs esam tikuši, Anģi, jā? Jā, Jāpadomā, ko mēs varētu pie zivs tādu uzdzert, uzdzert, jā. bet nekā jau nav. Diemžēl. Right here. That's the chute. That's the chute that you see up at the wheel, right there. And if you let it sit there long enough, you'll see a fish go through. If a fish goes through out there, you'll see it here. And if it was different kinds of fish, I might have a Chinook, up, jack, up, chum, up, sheefish, up, broad, up, humpback, up, Cisco, up. Hey, that was a. And then if I'm not sure what it was, yeah, I can go. Yeah, I can see. Very good. Sheefish. And there's all like this is this year. See, it's not doing good. See, this is the red line. This is the cumulative. The total amount. 2005. Yeah, just incredible. Just 3 years ago. Yeah. Oh, 6. How many? 10? 6?
Praktiskā zinātne. Viss nofiksēts, viss tiek strādāts gadiem. Bērniņi palīdz konstatēt slimības karaliskajiem varšiem. Visa izglītība ir praksē. Good stuff. Absolūti. Labāk nenākiet uz šejienu. Šeit nopietni viļņi šī krastā. Es domāju, turies savu pusi un aiz ragam vienkārši pagaid mūsu vēju. Te ir tas, ko mēs bijām lasījuši. Kad izrādās vienā pusē nav tas vējš tik liels un otrā viņš ir milzīgs. Un šobrīd pats paskaties, kas notiek. Tad, kad viņiem ir balts apkaklīts, tad tu nevar vairs braukt. Mēs no turienes atbraucām. Laivā ir ūdens, viņš jālej ārā un jāgaida, kad vējš beigsies. Nepaspējām. Tas pirmais manevrs bija pats būtiskākais, jo otrā laiva ir aizvējā, viņi ir tur. Bet šitie pēdējie viļņi bija labi, Sandri, jā? Bija pat rāku viņš. Bija pat rāku. Pēdējā galīgi nebija labi. Bet katrā ziņā laivu saglabām, jā? Normāli krastā esam. Jā. Tas bija viss labs. Bija nopietni. Pie metra vairāk viļņi bija. Bet mēs domājam nogaidīt pagaidām šo te vēju. Viņam jāpierimstās, es ceru. Grāmatās raksta tuvāk upes deltai. Tur šādu vēju būšot vēl biežāk un it kā ceļotāji var nospiest malā uz pat vairākām dienām. Jā. Pagaidām mēs priecājāmies, jo vējš bija visu laiku no muguras ziemelīts. Bet, nu redz, šeit viņš pa stipru. Nebija tālu. Tev jaunā cepures. Nu, vecīt. Tu nevari viņu izcelt? Nē. Nu, ko tu mūli? Nopietni. Bļāvies, labi. Jā, ka nevar. Viņš ir milzēns, nopietni. Jā. Vecs droši vien. Viņš ir liels. Ej, Jūri, klausies tevi. Tas ir nopietni. Tas tiem džekiem nav joka. I shot the wrong guy. Beware. Upas kartupeļi, tēja un saldais ēdiens un divas laivas saulrietā un cilvēks fonā. Vienkārši, šitas ir vienkārši dzīves jēga bez mazliet. Ej, prom! Prom! Dresēt od! Jukānas ekspedīcijas 12. dienā vai kādā vienam no mūsu dalībniekiem, diemžēl, kā teikt, nobruka visi faili. Lūdzu, dresēti odi! Rāni izties divām. Man sākumā kļuva mazliet bažas par tējiem. Nē, bet viņi nāca līdzi, tu neredzēji? Es saprotu. Es zinu, tas nekā viss būs labi. Nē, Būs labi. Wow! Nebūk. Mūk, uz vārdu mūk. Viņš iet prom. Mūk. Bebris? Bebers. Bīvers. Tad vakardienas, kas karājās uz to laivas apakaļ. Kāposti. Un te ir baigi foršāk kartupeļu bieskutru un tā. Bet es gribu teikt, ka šis ir tāds 24 stundu noslēgums, apsties. Vakar ap šo laiku mēs viņu nomedījām, ja? Sagatavojām marinādē. Viņš nostāvēja, mēs atērējām, tagad ir pagājuši diennakts. Un te mēs baudām šīs vakariņas. Vai nav lieliski? Vai nav lieliski, zēni? Mums ir arī Jēzus asins.
Nu, kā izskatās? Pārsteidzoši. Pēc kā izskatās? Izskatās, ka cilvēki trūks ilgi. Kā viņi dara, vai ne? Nu jā, kaut kā viņš jāsavā. No, jā. Oi, joks, pagaid, Slovičs. Man salīd, vajag Mušīt tādu, no. Ko es vienreiz dzīvē redzēju karstos avots. Tas ir tiešām naturālais. Bet silts un forši, nu, varēsim nomazgāties. Tā, pierodam. Vajag, tā mākslas mīļākā temperatūra varētu būt. Tas silāk krāts pat. Jau veikti. Kā tev? Karsti. Man ir pa karstu. Bet ir šoka moments. Jā? Zin kā, kad visu laiku it kā siltajā veļā un teikreklos vēl virsū un plīsīšos. Tas te ir baigi karsts. Ir dīvaini mēģināt izprast to, kā veidojas iespēja par kādu konkrētu vietu. Mēs braucam pa upi un piestājam ļoti daudzos ciemos. Bet runājoties ar tiem cilvēkiem, kas tajos ciemos sastopam, var just, kā viņi attiecas pret citām vietām. Un Rūbī, tas ir te, kur mēs stāvam, ir viena tāda vieta, par kuru visi izsakās ļoti atzinīgi un silti. Viņi saka, tā ir ļoti interesanta, skaista un mīļa vieta. Šobrīd mēs ejam meklēt mākslinieku, kuru aprakstīja savulaik vācietis, kurš uzrakstīja grāmatu Teiksme par Jukonas upi. Pēc viņa aprakstiem šeit, Rūbijā, būtu jādzīvo vācu izcelsmes māksliniekam, kurš parādīs mums šo to par sendienām. Konkrētāk, mamutu vilkņus vai kaut ko tam līdzīgu. You're a hero in one of the books. Oh, okay. Andreas Killing, you know. Oh, yeah. He writes about you. Oh, yeah, I know. I got the book. Yeah? Reku šis labs, no bullshit. Ļoti labi. Man skatās diezgan konkrēti. Smuka te ir. Viņš ir mākslinieks, saprot? Tas ir skaidrs. Jāiet pie māksliniekiem iekšā. You want to go on your own, huh? Oh, you have a good music. It's Vangelis. Vangelis. Yeah. Chariots of Fire. Te, kur ir čuska tāda, te ir kaut kāda mata, te these are griezti. the artworks. Yeah, Your that- artworks, yeah? That's what I do now. Well, not anymore either. I paint too much dust. Cik tur ir? Tie mamati vilkņu gabali. Yeah, I had, last year I had heart problems. I had operation. Where did you go for operation? Fairbanks. Well, they sent me to Anchorage. Yeah, that's when we found the big ones. That bought enough money when we went to Mexico. Absolutely. So it's absolutely full size. But who was the buyer then? Oh, just people in Anchorage, you know. People in Anchorage would buy. that. At that time, I wished I would have found some good stuff because there was that. There was one guy. He had offered 250,000 for a skull with two tusks, you know. And then that prince from England, the one with the Yeah. flying ears. Yeah. Charles, yeah. He had $1 million if you find a skeleton of a whole mammoth. He would pick it up. We never found a whole skeleton. Es domāju, ka šitais kaut kad baigi jocīgais un vecais. Nu, es nezinu, It's not very good. cik viņš ilgi ir gulējis. Nu, tā vēsture ir baigi jocīgā, kad var pieskarties šitādam gabalam, kas ir vienkārši... Faktiski jau pieskaroties jebkuram nieka akmentiņam ir tieši tas pats. Bet šis ir dzīves bijis kādreiz. Viņš ir audzis.
Un tas laikam dod to kaut kādu dīvaino sajūtu. May I ask you for some signature? This Oh, book? sure. Your signature. Oh, he is killing. Yeah, those, Yeah. those he took out the road here, those pictures. Okay. Maybe in Yeah. that way. Just my name, huh? Yeah, maybe Ir, some. Irēna Bishop ir. Tā kā viņš teica, ka sieviete esot rakstījis. Jā. Tā laikam ir tā. In English, huh? If I write anything. Ja. Auch Deutsch ist möglich. Это гвоздь, против которого я работаю. Вон все давление. Вот, например, сейчас я тупым своим ножом режу. И тут такое дело. Галина – это очень-очень необычное место. Совершенно необычное место. В других деревнях вообще совсем по-другому. Здесь очень много работы. Это полностью нетипично. В других местах работы быть совсем не может. Может быть, кто-то на почте работает. И какая-то еще государственная работа, которая всегда присутствует. Другой работы вообще нету. На реке, не на дороге. Везде на Аляске, где дороги нет, экономики не существует. Экономики нет. Все государственное. Все государственное. В какой-то мере это все государственные пособия. Может быть, где-то кто-то индейцам просто даст денег. Здесь это делается по-другому. Здесь местная корпорация, им дают денег, чтобы послать индейцев в Фербенск, их чему-то обучить. Они туда едут, и это самое, им оплачивают там учебу и отель, и то все.
даже авиация это все равно государственное пособие. Поэтому получить работу там за $5 в час, мешки таскать, это тоже можно, но это тоже пособие. Здесь не на дорожной системе все пособие. Баржи – это пособие, потому что в основном они зарабатывают деньги горючее возя. Все эти деревни оперируют на горючем. Все электрические движки, все на соляре. Эти товарищи получают государственное пособие, чтобы соляру привозить. По-моему, в Галине где-то 1 000 000 галлонов в год используется. Все здесь совершенно искусственно создано. Почему? Большой вопрос. Стратегический это или потенциал будущего минералы. С минералами на Аляске тоже странно. Они все очень далеко и очень их совершенно неэффективно развивать. Неудобно. То есть, если были бы лагеря сталинские, можно было бы. Когда я начал работать на одного здесь деятеля, мне занимало почти 5 минут нарезать. И все индейцы долго смеялись. В конце лета я уже резал за меньше, чем минуту, что нормально. Одному человеку порезать 5-6 тысяч в год – это не слишком много совсем. Я режу где-то 1500. Встряхивание, кусочки всякие отлетают, и кожа растягивается, освобождая больше места между кусками мяса. То есть каждое движение осмысленно. Это система, которая годами, какими годами, тысячелетиями развивалась. Чем больше отрежешь, тем меньше мяса будет. Чем меньше мяса, тем легче все сохнет. Это постоянно какая-то игра. Каждый плавник, который я отрежу, это несколько унций питательного мяса. Но это также затрудняет сушение. Так что в зависимости от времени года сама технология порезов меняется. Я меняю вот сам стиль резание рыбы 2 раза. Это летний пока еще, потому что я боюсь, что погода еще... но потом я буду резать по-другому, и до самого ледохода я уже совсем просто буду их кидать на берег. Я очень неэффективно и очень непрактично, но я передвигаюсь на собаках, когда река замерзает. Я могу поехать куда угодно. И зимой это очень важно. И таким образом у меня есть транспорт, который не стоит денег. Эта лодка превращается... Мы попытаемся в следующем году в нее вставлять паровой двигатель, который мы сейчас пытаемся сделать. Твоя мысль такая, чтобы снарудить ее, чтобы не надо было использовать бензин, да? Меня ужасно коробит необходимость зарабатывания денег. Это просто меня ужасно раздражает. Потому что практично, если практично к этому подходить, деньги нужно зарабатывать на нормальной работе. И тогда времени просто, чтобы находиться на реке, не станет. Чтобы охотиться, чтобы куда-либо ехать, времени не будет. И заниматься теми делами, которые тебе нравятся. Да, то есть получается маразм. Нужна лодка, нужен мотор, нужен бензин, чтобы куда-то ехать. Но если иметь работу, которая это позволяет, то ехать уже больше некуда. Так что или мы построим паровой двигатель, и я выживу, или я просто это самое загну здесь. У меня еще есть где-то... эту зиму я могу еще провести здесь. На следующую зиму я не знаю. То есть, если что-то такое можно будет соорудить... Я уже годами пытался все это организовать. Это очень-очень трудно. Это, в общем, в наши дни очень-очень трудно пытаться грести против течения.
Thank